Kaspar, pakomentē spēli, kā tev tā likās no tavu skatu punktu? Es domāju, kopumā mēs pārliecinoši kontrolējām to spēli. Gribējās, protams, gūt vairāk vārtus. Ja. Bija mums tādas labas pieejas pie vārtiem pretinieku vārtiem. Un bija jāizspiež to trešo golu. Es domāju, ka ja trešais gols būtu, spēle beigtos. Jo 2-0 viņi vēl cerēja kaut ko iebakstīt. Nu, labi, ka aizmugurē nospēlējām uz 0-0. Tas ir visas komandas nopelns. Aizsardzībā šoreiz izdevās nospēlēt drošāk un labāk nekā pirmajā mačā Rīgā. Es domāju, ka Lihtenšteins izlases bija tāda piekususu, jā, un viņiem grūti bija izskriet kontūru uzbrukumos. Jā. Nu, un mēs gaidījām. Varbūt pirmajā spēlē mēs nebijām tā koncentrēti, mēs nezinājām, ko gaidīt no tās komandas. Tagad mēs zinājām, ko gaidīt, un principā es domāju, ka standarti viņiem bija, bet tādas pieejas pie mūsu vārtiem kaut kas bīstams šodien, šovakar nebija. Četrās spēlēs jūnijā mums trīs dažādi spēlētāji iesita pa dublim, viens izdarīja to pat divreiz. Vai tas ir labi, ka mums ir tik daudz spēlētāju, kuri atsevišķā spēlē var paņemt un uztaisīt rezultātu? Protams, īpaši, kad būsim atklāti, mēs esam favorīti statusā tādās spēlēs. Mums jābūt pārliecinātiem par saviem spēkiem un jāgūst tie vārti. Un godīgi man vienalga, kurš gūst vārtus, jo mēs spēlējam komandas rezultāta dēļ, tā kā kurš gūst malacis apsveicu, bet dažreiz arī vajag kaut kādu piespēlu atdot tajā svarīgajā momentā. Cik daudz no trenera dotajiem norādījumiem izdevās izpildīt laukumā? Es domāju, kopumā mēs mēģinājām to visu darīt. Bija kļūdas, protams, un varbūt mēs nebijām tik svaigi, lai būtu vēl dinamiskāk tas futbols, ko treneris grib. Bet es domāju, kopumā ir ok. Mēs izpiedām maksimumu, paņēmām 12 punktus. Skaidrs, ka sniegumā ziņā visu laiku var labāk, īpaši pēc tam divām spēlēm. Bet pēdējās divas spēles, es uzskatu, bija gan rezultāta ziņā, gan kvalitātes ziņā ok. Septembrī viss izšķirsies nākamajā mačā mājās pret Moldovu. Vai tu gaidi, ka tajā spēlē būs pavisam daudz līdzjūtēju? Jā, es aicinu pirmkārt viņus, jo es domāju, ka mēs esam nopelnījuši tādu atmosfēru un līdzjutēju atbalstu. Tā kā mēs gaidām viņus tribīnēs un mēģināsim mājās ar labu sniegumu, ar labu rezultātu nokārtot, lai mēs tiekam uz C divīziju. Protams, esmu ļoti, ļoti apmierināts ar tiem diviem goliem, bet žēl, ka nebija trešās un vajag vēl pagaidīt drusiņu līdz nākamajam reizim. Uzslavē savu uzbrukuma partneri pie abiem vārtu guvumiem, viņš lielu darbu izdarīja. Nu, jā, liels paldies arī viņam, arī bija tur, kur vajag būt pie tiem otriem vārtiem. Varbūt viņam drusti nepaveicās, šodien bija vairāk mana diena, bet Roberts ļoti labi šodien nostradēja un drusti arī ir viņu žēl, ka šodien arī neizta vārtu, jo bija uz to nostradājis un gribu, lai viņš arī gūtu vārtu šodien. Vai izdevās izpildīt spēles uzdevumu, spēles plānu, rezultāta ziņā izdevās, kā bija ar sniegumu? Domāju, ka arī vairāk varējām gūst vārtus, jo pretinieks mums to deva iespēju uz to, bet drusciņ nepaveicās un arī vajag tā strādāt. Tā domāju, ka labi nospēlējām šodien, arī pretiniekiem nebija kaut kādi momenti un arī aizsardzība ļoti maličiņas učāļi, kā uz nuli. Jau kuru spēlē nospēlēm uz 0. Četras spēles, tēt jūnijā, četras uzvaras, komanda izdarīja maksimumu? Domāju, ka labāk nevarēja būt sniegumā. Izdarījām to, ko vajag mums darīt tajā D-līgā un jau no nākošā gada domāt par to, kā mēs būsim tur C-līgā. Šķiet, ka tik daudz un tik brīvi spēlēt ar bumbu mums sen nav ļāvuši, kā šoreiz bija, laikam arī pretiniekiem, 4. mačs bija sevišķi apgrūtinoši, vai tu piekrīti tam? Domāju, ka jā, bet arī pārņemam iniciatīvu un mums arī tas ir nepieciešams un arī būs, kad spēlēs pret lielajām komandām, lai jūtotos labi ar bumbu un lai paņemt arī tos mačos to iniciatīvu un spēlēt ar to bumbu. Paldies.